Sveiciens, mīļie gaismotie, brīnišķie, viedie, kosmiskie, mirdzošie. Šodien ir tāds dziļš impulss no galaktiskiem pārvaldes līmeņiem, vēl tādu pieskārienu iedod, vēl mazliet paplašinātāku, padziļinātāku šo te gaismas iestāšanās vēstījumu ar pavadošām enerģētiskajām plūsmām, kas palīdz vēl dziļāk jūs apziņā to integrēt, pieņemt, asimilēt, absorbēt, sajust un noticēt ar katru brīdi aizvien vairāk un vairāk. Lūk, šobrīd jau kādu brīdi visu laiku ļoti klātesoša manā esībā ar galaktiskā gaismas armagrāciju un iztas, ka kādu brīdi būs, pavadīs kādam svarīgam posmam cauri un būs arī klātesoši visos manos ierakstos. Lūk, tāpēc bezgalīgām mīlestībām pateicībā par visu to, ko viņi dod. Un šodien klātesoši ir ļoti arī karmas valde, arī savu gaismas mīlestības pieskārienu. Un aizvien ļoti cauriet spēcīgi šis te apstiprinājums. Es domāju, cik ļoti interesanti tomēr, kad šo te vēsti par to, ka gaisma ir uzvarējusi šeit zemes plānos un līmeņos, šajā pieredzē, kurā mēs ejam, atnesa tieši apustulis, ja? Jo apustuļi arī bija tie, kas gāja un stāstīja par Kristu un par viņa būtību un esību, par šo jauno gaismu, kas ir atnākusi uz zemes. Un arī tagad šajā te par un ap lieldienu laikā, kad katru gadu uz zemes ļoti, ļoti stipri tā kā paverās daudz lielāka Kristus klātsamība, kad cilvēki varbūt, kas ikdienā mazāk par viņu piedomā, par viņu padomā vairāk, un līdz ar to viņa apziņa daudz dziļāk un daudz stiprāk pieskaras un caurstrāv mūs visus. Un cik interesanti, jā, kad tieši apustulis Pāvils bija tas, kas atnes šo ziņu, jā, kas atnes šo vēsti. Un tagad šī vēsts es jūtu ar katru nākamo ierakstu, viņa tā kā iet plašumā aizvien tā kā dziļāk integrējas mūsu apziņās, lai mēs spējam aptvert, noticēt un to visu ieraudzīt. Bet, cik es spēju, mēģināšu jums nodot to, ko man rāda, to, kas var man iet cauri. Un pa brīžam prāts tā kā grib šaubīties, viņš saka, uz zemes vēl pagaidām savādāk iztas un tā. Bet viņi tik ļoti no augšas rāda, viņš saka, ir viss tā gaisma, viņa ir iestājusies. Un tas, pēc kā mēs tik ļoti gājam, viņš ir noticis. Jā? Un to dod savu šīm enerģētiskām plūsmām, kas palīdz vēl dziļāk apziņā to integrēt. Un ļoti, ļoti svarīgi sev patiešām atļaut tam noticēt, pieņemt un sajust. Jo vairāk mēs to sajutīsim kā īstu savu realitāti, kad jā, lūk, viss to, paizvien gaismīgāks viņš ir, jau ir atnācis, nav nekur jāiet, tas jau ir tagad, jo daudz jaudīgāk, ātrāk tas no augstiem gaismas līmeņiem ienāks realizācija, jo tur tas viss jau ir noticis, un tur visi eņģeļi gavilē, tauras pūš, tur jau viss ir, un tā enerģija viņa tā kā pamazām, jo fizika ir blīva, viņš kamēr ienāk, kamēr ieies, kamēr no zemes vēl nāks, un tas miedarbosies, ja? Bet atļaujiet sev sajust, ir noticis, gaisma ir tapusi, viņa šeit, šajā zemes cīņā, kas tagad visu laiku vedās, viņa ir uzvarējusi. Viņa jau ir vērusies ar katru brīdi aizvien vairāk, tas ir tā kā tāda komēta, kas ir uzplaiksnījusi, un tās sekas ilgi vēl, kā saka, pamazām absorbējas, integrējas, līdzinās, ja? Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Spēc sajust, ka tā gaisma jau patiesībā vienmēr ir ļoti klātesoša, ļoti jaudīga, pat ja lokāli izskatas savādāk, bet viņa tik un tā caurstrāvo, un vienmēr nāk tie lielie gaismas impulsi. Vienalga, kādās planētās, vietās, visumos, galaktikās, vienmēr ir klātsošs šis lielais gaismas caurstrāvums. Pat jau uz to brīdi praktiskās pieredzes iet netik gaismīgas, bet tas ka viņš ļauj sajust, lūk, viņa vienmēr ir šajā milzu spēkā. Es varu tikai mēģināt ar vārdiem nodot tās sajūtas, kas iet cauri, ko rāda, bet, apmēram tāda tā doma. Tāpēc es aicinu katru savā gaismas sirsniņā dziļumā iet iekšā, sajust šo skaisto kluso gaismoto vietu, paaicināt viņā Kristu, skolotāju Sanandu, un palūk, lai viņš šajā te gaismas mīlestības aspektā parāda, kā viņš to visur gājas cauri, kā šī viņa gaisma ir nākus, kā viņa vienmēr te ir bijusi, un kā tas viss notiek no tāda atmodušās, apzināta cilvēka redzes punkta. Nevis no tāda, kurš visu laiku jūtas kā grēcinieks, un kas iet zem citiem egregoriem, zem citām, kā saka, uzstādījumiem, dogmām. Palūdziet savu esībā, lai Kristus atverās īpaši šajā tie laikā, kad viņš ir tik tuvs, tik ļotāk nekā parasti. Un lai ienāk lielāka šī te atvēršanās sajūta un sapratne par to, kas tas viss ir. Lūk. Un aizvien
pirms ejam dziļumā, neaizmirstam savienoties. Savienojos ar Tevi, ar Tevi, mans brīnišķais, brīnišķais, dievišķais, gaismotais, mīlošais, augstākais es. Mani gaismas eņģeļi, kuratori un pavadoņi, ieskaujiet mani lūdzu. Un lūdzu, lai jebkas, kas nāk ar mani uz miedarbību, ir tikai un vienīgi 100% tīra, mīlestības pilna dievišķa gaisma. Un viss, kas nav šāda gaisma, es lūdzu, lai atstāj manu lauku tagad un uzreiz un pavisam. Erceņģelis Gabriels ļoti ienāk laukā, caurstrāvo visu savu klātsamību, jo viņš ir tas, kas atnes skaistās gaismas vēstis no gaismas eņģeļu un erceņģeļu līmeņiem. Viņš saka, caurstrāvoju, pieskaros jums katram, lai jūs sajūtat, ka gaismas vēsts ir atnesta. Gaismas vēsts ir atnesta. Jā, sajūtam šo Gabrielu klātbūt, šo vēsti, kuru viņš atnes. Saka, tavs gaismas trauks ir pielīs pilns. Tas ir pilns un iet pāri malām. Tu esi tik gaismas uzpildīts, uzpildīta. Tu esi tik piepildīts. Un tev ir viss, kas tev ir vajadzīgs. Un tev nekur nav jāiet, nekas nav jāmeklē. Viss vienkārši ir tevī. Tagad un šeit, uzreiz vienā mirklī. Viss, visums ir tevī. Tīrs dievišķas gaismas, mīlestības, caurstrāvots apziņas lauks, piepildīts ar absolūta klātbūtni, Tēvs debesis un Māte Zeme, mīļā Dieva gāja, mūsu visu Māte, bezgalīgā mīlestībā un pateicībā. Torsionu lauks atver galaktiskus apvāršņus, caurstrāvo visu esošo. Un nāk aizvien tuvāk planētai Zeme, lai veiktu savas noteiktas aktivācijas, padziļinātas miedarbības un dziļus savienojumus ar tām atsevišķām visuma gaismas struktūrām, kas nāks ar saviem jauninājumiem, saviem jaunieviesumiem, ar saviem paplašinājumiem, padziļinājumiem šeit, dažādos zemes izpaustajos līmeņos. Mēs aicinām jūs būt vērīgiem, brīnišķās kosmiskās, viedās būtnes, kas esat šeit atnākušas uz planētu Zeme. Mēs aicinām jūs būt jūtīgiem, uzmanīgiem un vērīgiem. Un pa brīžam jūs varēsiet ieraudzīt un sajust tās izmaiņas, kas caurstrāvo planētu, tās jaunās aktivācijas, tos jaunieviesumus un jaunievedumus, kas pamazām sāks aizvien vairāk starot un runāt paši par sevi. Šis torsionu lauks viņš arī palīdzēs Zemē aktivizēt viņas dziļos gaismas ierakstus, par kuriem tik sen jau ir runāts, pie kuriem tik sen jau dodamies, bet kuri beidzot ir sasnieguši tādu savu gatavības stāvokli, lai tiktu izcelti ārā saulītē un savienojumā ar dažādiem esošiem gaismas laukiem, gan iemiesotu dvēseli, gan arī citiem, varētu sākt savu izpausmi un savu realizāciju šajā brīdī, šajā laikā un telpā. Un mēs no vienotā dvēseļu pārvaldes gaismas lauka ieskojam jūs katru šajā gaismotajā ceļā brīnišķās kosmiskās gaismas būtnes. Un vedinam un aicinam jūs katrus sajust dziļāk savu dvēseli, savu dvēseles lauku un to, kur viņš ved, un to, kur viņš aicina. Sajust to paplašinājumu, to padziļinājumu. To vienotību ar pirmo votu, ar savu augsto dievišķo esību, kāds varbūt var sajust pat savienojumu ar savu monādisko būtību un ar savu esību un savu kodolu tagad un šeit, šeit un tagad. Galaktiskā gaismas armagerācija caurstrāvo šo brīdi ar savu klātbūtni, Mīļie gaismotie, jūs esat gatavi. Tu esi gatavs un tu esi gatava. Spērt savu nākamo soli.
savā jaunajā gaismas esībā. Un tagad un turpmāk mēs būsim ļoti klātesoši, ar ļoti lielu atbalstu, iedrošinājumu, uzmundrinājumu. Un cik vien iespējams lielu jūsu katra ceļa gaismojumu, lai jūs patiesi sajūtat, kur jūs ved jūsu pirmatnīgums, kur jūs aicina jūs iekšējā, tīrā, dziļā, pirmatnējā gaismas balss. Kur plūst jūsu dvēsele un kur aicina jūsu sirds. Un šobrīd laukā ienāk karmas valde, mīlestībā. Sveicinam, godinam ar savu dievišķo gaismojušo klātbūtni. Vienotais karmas valdes apziņas gaismas lauks, caurstrāvo visus esošos, klātsošos. Un mēs no vienotā karmas valdes apziņas gaismas lauka vēlamies jums darīt zināmu, ka viens noteikts, liels un svarīgs karmas atstrādes posms ir beidzies. Tas ir pabeidzies. Daudz, kas ir noslēgts, aizslēgts un aizvērts. Un nav vairs vajadzība to pārcilāt, pārskatīt, satīrīt vai sakārtot. Ļoti daudzas lietas ir sakārtojušās, dievišķi, plūstot pašas savā procesā, citas ir apzinātāk un citas ar netik apzinātu jūsu pieskārienu. Bet mēs aizvien sakām un vēršam jūsu uzmanības to, ka vienas kārtīgas lielas durvis ir aizvērušās. Un viss, kas aiz viņām paliek, tam tur ir jāpaliek. Mēs aicinām jums pavērst jūsu skatu uz priekšu, uz gaismu, uz augšu. Tuvāk sev blakus esošajiem. Tuvāk gaijai, tuvāk visumam, tuvāk saulei. Tuvāk savai spējai ieraudzīt vairāk. Tuvāk savai spējai sadzirdēt vairāk, saprast vairāk, uzzināt vairāk. Vienots tīrs gaismas mīlestības apziņas lauks. Un karmas valdē klāteso tiek aktivizēts protonu, neitronu. Plūsmas lauks. Šie protoni, neitroni, šīs elektrizētās gaismas daļiņas, ja tā varētu teikt, kuras savieno dažādas visuma, vietas, laikus un telpas, dažādas laika līnijas, un tās caurstrāvo cita citu, mēs aicinam jūs padziļināti sevī savienoties un sajust, cik ļoti mainās jūsu esība laikā un telpā, cik ļoti var vienā brīdī pēkšņi un strauji nomainīties jūsu laika līnija. Tā, uz kuras jūs šobrīd esat, pārējot uz daudz optimālāk priekš jums šajā brīdī. Un tu, kas esi aicināts būt tagad un šeit, uz planētas Zeme, šajā laikā, šajā vietā, šajā telpā, mēs tevi uzrunājam. Karmas valdes vienotā apziņas lauka vārdā, galaktiskās gaismas armagrācijas, apziņas gaismas plūsmā, galaktiskās gaismas konglomerācijas gaismas laukā, un apgaismoto civilizāciju vienotā apziņas gaismas plūsmā. Mēs tev sakām, ka tu esi nostājies un nostājusies uz šī jaunā gaismas ceļa. Tā liekas vēl pa brīžam tāda pāragra ziņa šeit zemes līmeņos. Bet tur gaismas laukos viss jau ir noticis. Un šī integrācija patreiz nāk uz planētu, savienojas ar planētas dažādiem aspektiem, iet dziļumā un aizvien stiprāk nāk iekšā uz izpaustu savu realizāciju un esamību. Tāpēc, ja tu sajūti, par ko mēs runājam,
ja tu zini savā sirdī, ka tu to zini, ka tas jau sen bija zināms. Tad atļauj šobrīd visai savai gaismai izplesties bezgalībā un sajūti to spēku, kas tevi caurstrāvo, esot tīrā savienojumā ar absolūtu, esot skaidrā sajūtā par savu gaismu, par savu esības gaismas ceļa, par savu tīro dievišķo starojumu, par savas klātsamības un esamības lielo vērtību. Tas ir nenovērtējami, ka tu esi tagad un šeit, šeit un tagad. Un mēs mīlam un pateicamies katram, katrai drosmīgai dvēselē, kas izdarīja savu izvēli īstajā laikā, vietā un telpā. Mēs jums pateicamies, pateicamies, pateicamies. Armagerācijas, konglomerācijas, karmas valdes vārdā. Jūs esat drosmīgi. Jūs patiešām esat jaudīgi. Un jūs patiešām esat parādījuši varen, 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 kā staro jūsu gaisma. Jūs to esat izdarījuši. Un mēs jūs apbrīnojam, mēs jūs godinam, mēs slavējam šo skaisto kosmisko brīdi. Gaisma ir tapusi, gaisma ir notikusi. Un tas bija tik svarīgi, pārvarēt šo te robežu, lai notiek šis lielais pārkāpiens, un jūs to izdarījāt. Brīnišķās būtnes uz planētas Zeme. Mēs visi kopā to paveicām. Milzu prieks, milzu gavilis, milzu gaismas pulsācijas un starojums caurskan visu, visu laiku un telpu. Un tā tam būs būt. Gaismai vienmēr būs būt spožākai, stiprākai, jaudīgākai. Un šajā platformā tā ir ļoti svarīga mācības stunda, ko daudzi no jums ir apguvuši ar teicami un vēl ar uzviju. Karmas lauks tiek samazināts līdz minimumam, un mēs mazliet atkāpjamies un dodam vietu aizvien jaunām, dievišķām gaismas struktūrām, nebijušām, kas aizvien vairāk un vairāk nāk šeit iekšā planētas visos līmeņos un aspektos, uz jaunām iedarbībām, uz jaunām aktivācijām, uz jaunu brīnumainu esību un kopā radīšanu, uz jaunu kopradīšanu, uz jaunu laikmetu, uz jaunu ēru, uz jaunu kopā esību, mīļie gaismotie. Brīnumi top, viņi notiek jūsu acu priekšā, tagad un šeit, šajā brīdī. Sajūtiet šo rezonanci ar visu, kas notiek uz visas planētas. Gais dreb, zeme dreb, jūra viļņojās. Un tas viss labums nāk uz āru, tas viss ceļās, tas viss aktivizējas, miedarbojas. Un top. Un jūs katrs to piedzīvojat un piedzīvosiet aizvien spēcīgāk. Kā gaisma rada. Cik daudz gaisma dara, cik daudz gaisma var, cik daudz gaisma ir dots. Un mēs būsim klātsoši, lai jūs pavadītu. Atbalstoši, ja būs tāda vajadzība, palīdzoši. Tu esi Dievs uz zemes. Tu esi atnesis visu savu dievišķo būtību visās savās struktūrās, šeit un tagad, uz planētu Zeme. Un Zeme mostās. Zeme dzird, Zeme jūt, Zeme redz, Zeme saprot, Zeme pieņem un Zeme atverās. Tu esi nākusi un nācis izpaust patiesu, tīru, dievišķu esību tagad un šeit, šeit un tagad uz planētas Zeme. Un tu to jau dari. Un tu to spēri katru brīdi aizvien skaistāk, aizvien košāk, aizvien spožāk, dziļāk, gaismīgāk un jaudīgāk. Gaisma ir tapusi. Pateicībā. Varenumā, grandiozumā, skanīgumā, diženumā, mīlestībā, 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 vienkopumā,
Tu un es, jūs un mēs, viss ir viens. Viss ir gaisma, viss ir mīlestība. Esam tagad un šeit starp jums, šeit un tagad. Brīnumainās, kosmiskās, dievišķās būtnes, dievi un dievietes. Pateicībā. Pateicībā. Mīlestībā.